Bet grupa Southern Lights ar dziesmu Aijā pārstāvēs Latviju 67. Startautiskā Eirovīzijas dziesmu konkursā. Tā vakar vakarā lēma Supernovas žūriju un arī skatītāji. Otrajā vietā ir pat Riša ar dziesmu Haš, bet trešajā debitanti grupa 24. Avēnija. Jau ir zināms, ka mēs Liverpoolē uzstāsimies pirmajā pusfinālā un cerības ir augstas. Iespējams, puiši spēs laust nu jau daudzu gadu tradīciju netikt tālāk par pusfinālu. Bet turpina Evalds Dukuls. Ir aizvadīts nozīmīgs notikums Latvijas mūzikā – Nacionālā atlase Eirovīzijas dziesmu konkursam. Latviju startautiskā Eirovīzijas dziesmu konkursā Lielbritānijā šogad pārstāvēs Southern Lights! Man liekas, mūsu emocijas varēja nolasīt uzreiz, kā tika paziņots, ka mēs brauksim un es pat pilnīgi aprādājos. Visas emocijas bija tik daudz, ka sanāca pat mazliet šajā skatuvē tā ieslīdēt, jā. Grupas autentiskums, patiesums un neatlaidība droši vien ir bijusi panākuma atslēga. Southern Lights ar dziesmu Aijā uzrunāja gan skatītājs, gan arī žūriju, iegūstot pirmo vietu abos balsojumos. Paldies par katru balsi. Mēs to ļoti novērtējām, mēs jūs mīlam un mēs arī izjūtam jūsu mīlestību. Tiešām liels paldies un mēs jūs nepievilsim. Jā, es tikai gribu pateikt paldies mūsu ģimenēm. Viņi tik ļoti centās un tik ļoti visus radus sazvanīja, lai balsotu, un tas ir vareni. Ne tikai ģimenēm, draugiem, protams, radiem, visiem tuviem cilvēkiem, kolēģiem. Un, protams, arī visai mūsu komandai, kas palīdzēja šo visu skaisto skatuvi radīt. Latvijas dalība Eirovīzijā ir svarīga ne tikai tādēļ, ka tā dot iespēju uzrunāt Eiropu ar mūsu mākslinieku vēstījumu, bet arī tādēļ, ka tā rada izpratni par Latviju un mūsu kultūru. Bet, dodoties uz konkursu, jāspēj arī šo periodu izbaudīt. Cerēsim to, ka tie izaicinājumi šī gada uzvarētājiem būs vieglāki, lai viņi mums uzzvana. Mēs labprāt pastāstīsim, kā mums gāja, bet svarīgākais, par ko padomāt, ir par to, ka galvenais ir baudīt to pasākumu. Tas ir kaut kas vienreizējs, tā sajūta ir vienreizēji uzkāpt uz tās skatuves un būt tur. Eirovīzija šogad norisināsies Liverpoolē, zem Ukrainas karoga. Konkurss tika pārcelts uz Lielbritāniju drošības apsvērumu dēļ. Latvija uzstāsies pirmajā pusfinālā, 9. maijā, un jau vairākas valstis savu izvēli ir izdarījušas. Iezīmējās arī savi favorīti. Es teikšu, ka konkurence arī ir vairāk vai mazāk neprognozējama. Kas notiks tajā vakarā, kad cilvēkiem būs jābalso pusfinālā, kāds viņiem būs noskaņojums, to mēs nevaram paredzēt līdz ar to. Tas, un vēl jo īpašāk, ka šogad pusfinālistus vērtēs tikai skatītāji. Supernovas uzvarētājs ir zināms, un viņiem ir tikai svētdiena, lai atpūstos, un jau no pirmdienas sāksies smags darbs, lai godam pārstāvētu Latviju lielajā Eirovīzijā, kura šogad norisināsies Liverpoolē. Evalds Dukuls, Māris Jurgensons, Latvijas Televīzija.